sacīs, došu pogai kā trapkas pratīdzējo. Iedos man ar vien. Tā runa, ja no setīdzējoni. Zvani gūts, skan līksmas dziesmas, eglītēs mird sveču liesmas. Visur gaidā būtu saimi, nes tie dāvanas un laimi. Jaunas meitas kaķis svēra Ziemassvētku vakarā. Ja kaķis svēra uzkodiņu, vedīs meitas tautiņā. Es atcerējos vēl vienu dzejolīti par 8 kustoņiem. Viens, divi, trīs, četri, pieci. Aš tev uzstāju.
doties varam tālu. Vai tu ceri, katru kuru tu satiksi, noskaitīs tev dzejolīti? Ak, tu dumiķī, lai jau neskaiti, ja nemāk vai negrib. Varbūt kāds man uzsmaidīs vai parādīs pareizā ceļa, bet varbūt kāds man palīdzēs panest groziņu vai ielaidīs mājās sasildīties. Bet vai ogas nevar tāpat dāvināt? Jā, var vienkārši dāvināt. Redzi, tās var piespilskat. Palākam ziemas mētuli, kā košas pogas, svaru sarkanu ogu, ierast izdegušās pavārda oglēs un uzpūst to kā vēlojošu ogu. Gribu tā dot izslāpušajiem zvēriem un izsalkušajiem putniem. Vēl es tās domāju, iedegs sniegā, kā ceļa rādītājs tiem, kas pazaudējuši ceļu māju. Vai saprati, kas man jādara?
tāls un darāmā daudz. Neraizējies, kad ogu vairs nebūs, lāk būs pavasars, un mani savas par vizbulīšu un pumpola rūts. Tad es došos pāri ziedošajām pļavām, bet atkal klāt būs rudens, un mani sauc par zīru, kastaņu un sēņu rūtu. Un tad, un tālāk? Kad no debesīm sāk siet, pirmā sniega pārsas, es atkal kļūšu par obu rūtu. Kā? Kāds to izdarīs? Vienkārši! Savākšu sauri pirmo sniegpārslu un aiznesīšu tās purva dzērvē, kur apmaiņā pret sniegpārslām saņemšu groziņu ar dzērvenēm. Vajadzīgs sniegs, taču dzēri nevar atsākt ar sniega dzērins,
Tas ir kā magnēts vēl atpakaļ, tādēļ mēs maināmies. Viņa man dod groziņu ar dzērnēm, bet es viņai riekšēvs nepārstu. Tad es atkal kļūstu par ogu rūķi un dzērni var doties mierīgi projām. To es zinu, bet tālāk? Tad es atkal nākšu pie tevis un pastīšu jau reizi. Jā, tad es atkal skaitīšu dzējolī un saņemšu no tevis ogas. Nu jā, bet tagad paliec sveiks, citādi apēdīs visas manas ogas, un es līdz pavasarim nepagūšu tās izglītu. Baltas domas dzimst, un lai baltās darba dienās
balti svētki ir. Sakiet, vai jums ir ar ko dalīties šajā svētku laikā? Man šķiet, ka beidzot zinu atbildi. Dalieties ar gaismu, kas nāk no sveču liesmām, ar acu mirdzumu, ar lepnumu par labi padarītiem darbiem, ar kopā būšanas prieku, ar nodziedāto dziesmu, nodējoto dēju, iemācīto pantiņu un galu galā saņemiet saldumus no sarūpētajiem dāvanu maisiem.